11. martā modes un izklaides centrā Rīga Plaza norisinājās bērnu interaktīvās izstādes bērnu uz mēnesi atklāšana. Ielūkosimies, kas šeit notika, lai arī jūs uzzinātu vairāk. Nu, grūti pateikt, ka radās ideja. Mēs meklējam aktivitātes tādas, kādas Latvijā līdz šim nav bijušas. Tas, kas Latvijā varbūt īsti arī nav pieejams, mums daudz gadus vairs nav planetārais, un tad mēs arī atradam šo aktivitāti, šo ceļojušu izstādi, kur Eiropa jau darbojas vairākus gadus, un Eiropa kopumā viņu ir apmeklējuši aptuveni 2 miljonu bērnu. Nu, tad mēs nolēmam, ka tā būtu lieliska iespēja piedāvāt kaut ko tikpat skaistu arī Latvijas bērniem. Un ko vispār iekļauj šī izstāde kā tāda? Noteikti arī kādas aktivitātes ir to starpā? Nu, par to, ko viņi iekļauj, jūs kā mēdī varēsiet šodien uzzināt vairāk, un bērni atbraucot uz Rīga Plazu varēs visu izbaudīt. Tas svarīgākais, ka mazi kipari tad varēs pielaikot un piemērīt tādu tā kā kosmonauta kostīmu, kas šeit ir Apollo, droši vien līdzināsies. Tad gidu pavadība viņi apmeklēs šīs te zāles, kur tiks rādīta gan saules sistēma, gan tiks arī stāstīts par to, kā ir ierīkota galaktika visums, gan arī mēģinās laikam nedaudz iejusties, kā tad ir būt kosmonautam. Tā. Šī ir 47. Vidusskolas pirmās A klases skolē, meitenes un zēni. Un kāpēc jūs esat atbraukuši šeit, ko? Lai varētu nedaudz doties kosmosā? Jā. Labi, bērni, sakat, ko parasti kosmosā dara, ko? Kas uz turien lido? Kosmonauti. Kāpēc viņi lido kosmosā, ko? Lai